Līna, jāapsveic ar tojušos olimpiādi, un būs tikai trīs sportisti, kuriem tā būs trešā olimpiāda. Toms Skviņš, Aļona Ostapenko un tu. Kā tu uz to skaties? Tas ir bonus, tas ir pluss, ka tev ir šī pieredze? Es domāju, ka jā. Manas pirmās olimpiskās spēles bija 12. Gadā. Noteikti laiciņš ir pagājis, un es arī kā cilvēks un kā sportists esmu izmainījies, un es teiktu tikai uz labo pusi, tāpēc es braucu ar lielu gandarījumu un trešās olimpiskās spēles, kurās ņemšu dalību, un trešās no sirds, vai ne? Absolūti. Ko tev iedeva tās iepriekšējās olimpiādes? Nu, arī uz Rio tu biji kvalificējusies, diemžēl nesenāts aizbraukt. Ko šī pieredze iedod, kā tu raksturot īsumā? Katras sacensības ir kā tāda sava veida mācība tev, un tev noteikti tā mācība ir jāredz, un, kā lai saka, turpmāk jāņem vērā tās lietas, ko tev iemāca. 2012. Gadā, kā šobrīd ir zināms, tad man ir godalgotā 11. Vieta. Tas nozīmē, ka tas ir bijis fināls, ja nebūtu bijuši divas meitenes, kuras lietoja dopingu. Piedod. Es to esi pieprasīt. Jā, tā sanāk. Un, jā, un tas arī ir tāds, kā lai saka, maziņš sāls brūcē par to, ka nebija iespēja startēt 19 gados savā pirmajā finālā, bet tas atkal dod lielu motivāciju, tāpat kā Rio de Janeiro trauma. Nespēju doties uz turienu, tāpēc, ka biju tikko izoperēta un nevarēju lidot daļ trombiem, kas varēja būt. Tokijā atkal cits stāsts, šīs Covid ierobežojumi, tas arī varbūt mazliet izsita. Bet šīs ir visas dzīves mācības, kādēļ mēs visi pilnveidojamies kā cilvēki, es kā sportiste. Un dodoties uz Parīzes olimpiskajām spēlēm, noteikti esmu cita Līna. Ļoti daudz mācījusies, ļoti daudz piedzīvojusi savā karjerā. Un, kas to lai zina, savā vecumā es varu teikt, ka noteikti vēl vismaz vienas olimpiskās spēles. Un pat iespējams divas, ja mēs skatāmies slaveno šķēpmetēju pašu labāko Barbašu Putāko, tad 42 gados tikai noslēdza savu karjeru. Tas ir labs piemērs, vai ne? Tas ir vislabākais piemērs. Ņemot vērā, ka es esmu identiski tikpat gara kā viņa, identiski svarā tikpat kā viņa, un ar lielu motivāciju, tad kāpēc gan ne? Tu tiešām sev redzētu arī vēl pēc Los Angeles nākamajās olimpiādē? Austrālijā es neesmu bijusi, jā. Cīnīties ar ķenguriem vai bēgt no krokodīliem un lieliem zirnekļiem, kāpēc gan ne olimpiskajā ciemetā? Nolaižoties vairāk realitātē par šo sezonu. Mm-hmm. Sarežģīti tev ir gājis, tā no malas ir izskatījies, bet Eiropas čempionātā atkal ir fināls, 8. Vieta. Kā tu īsumā raksturot šogad? Kā tev ir gājis ar savainojumiem, pēc tam atkal Eiropas čempionāts, tagad vēl Dimanta līga, vai ne? Mm-hmm. Noteikti tā ir savādāka sezona, kā es esmu pieredusi. Ja man pat ir bijuši mazi savainojumi, tad es esmu varējusi, spējusi sacensties un piedalīties, tad šī gada savainojums, kas saistīts gan ar kakla daļu, gan ar pleca daļu, gan ar alkoni un plaukstu, neļauj šobrīd startēt, neļāva startēt uz pilnu jaudu. Šobrīd dodos, jā, rītdien jau lidoju uz Dimanta līgas posmu, kas ir pēdējās sacensības pārbaudījums pirms olimpiskajām spēlēm. Un es teiktu, ka 90% esmu gatava, mēs no garā ieskrējiena rīt. Lidojot, noteikti arī vizualizēšu to, kā šķēps ir jāmet, tāpēc, ka nav bijusi iespēja ļoti labi aizvadīt šo treniņu sezonu tieši tehniskajā ziņā, bet es nebaidos. Šis ir gads, kad tev ir jāatstāj stadionā viss, ko tu esi spējīgs, un es arī neatstāšu enerģiju, netaupīšu sevi. Paraksturo varbūt skatītājiem, arī man, kas nav tik dzīvi šķēpmešanā varbūt. Kā ar neesot 100% gatavu, tai pašā Eiropas čempionātā tik labi var nostartēt. Tā kā var teikt, ka tā rezerva vēl ir pietiekami liela, ka arī neesot gatavu, tu spēji tikt finālā. Jā, gatavoties uz Eiropas čempionātu, es nespēju mest pusotru mēnesi aptuveni, un man arī neļāva mest, tāpēc, ka bija kakla protūzija, nervu problēmas. Protams, norauts labs plecā, elkoņa iekaisums un elkoņi arī atdalījušies mazi skrimšļu gabaliņi. Tas viss noteikti nebija manos plānos šajā sezonā, bet aizbraucot uz Eiropas čempionātu un vispār gatavojoties tam,
neviens īsti nebija gatavs teikt, vai es drīkstu startēt vispār, ņemot vairāk olimpiskās spēles ir pēc diviem mēnešiem. Bet es zināju, ka es esmu ļoti mērtiecīga un es spēju tikt galā ar visādām problēmām un devos uz Eiropas čempionātu ar mērķi iekļūt finālā. Pēc tam, protams, iekļūstot finālā bija astotnieks. Nemelojot, var teikt, ka vairāk par 10 metriem iesildoties nevarēju aizmest. Tāpēc arī izvēlējos nemest nevienu iesildošo metienu, kas arī bija pirmo reizi mūžā. Bet sasniegs labs rezultāts un astotā vieta, par ko es teiktu, tā ir otrā augstākā no mūsu izlases vietas. Es varu būt lepna vairāk vai mazāk tikai tāpēc, ka gala bija gatava cīnīties, nevis ķermenis tajā dienā. Teikt, ka galva pat ir zināmā mērā svarīgāk nekā tas fiziskais? Pilnīgi noteikti, jā, bet lai sasniegtu rezultātus, lai tu varētu cīnīties par medaļām, jābūt visam tomēr veselam un labā tādā 100% gatavībai startēt un parādīt pašu labāko. Tāpēc, jā, man bija mīnusiņi, kā es saku Zīgim, bet mēs tos plusiņus šobrīd uz olimpiskajām spēlēm piepildam citās lietās, kas varbūt bija agrāk, ne tās stiprākās manas lietas, tāpēc varu teikt, ka es esmu izdarījis vairāk, nekā es esmu spējusi, un nevarētu teikt, kad sēdēju mājās un domāju par to, kā būs, es darīju maksimāli visu, ko es varēju šajā laikā. Tu dodies uz Londonu, cik svarīgi ir vēl pirms olimpiādas aizvadīt tik augsta līmeņa mačus, vai bija doma varbūt izlaist, nestartēt, vai bija 100% pārliecināta, ka to vajag? Pirms nedēļas bija Monako. Monako es vēl nebiju gatava mēs no garā ieskrējiena. Šajā nedēļā es esmu gatava mēs no garā ieskrējiena. Un tas ir veids, kā sevi pārbaudīt. Manas sacensības nav bijušas kopš Eiropas čempionāta. Un tas ir ilgs periods. Tā nekad nav bijis manā karjerā, kad man ir bijis jāņem tādas lielas pauzes. Tāpēc es domāju, pirms olimpiskajām spēlēm tas ir labs pārbaudījums ne tikai man fiziski un ne tikai emocionāli, kur es esmu un kas man vēl ir jāpielabo, jo dodoties uz olimpiskajām spēlēm, man vēl 2,5 nedēļas ir gatavības un treniņu, lai es varētu izlabot tās mazās nianses, kas varbūt man pietrūks, bet varbūt nekas nepietrūks un es būšu gatava jau olimpiskajām spēlēm. Teik, ka perfektā laikā tā Londona ir savā ziņā? Es teiktu, pilnīgi ideālā laikā, tāpēc, ka sastāvs arī nav sliktākais. Tas ir, es teiktu, olimpiskais fināls, tāds ģenerāli mēģinājums, tāpēc, ka visas meitenes ir gan medaļnieces, gan arī pasaules līderis. Tās, ar kurām es vienmēr esmu startējis, un tas ir vienmēr patīkami. Paskatīsimies, kāda gatavība ir citām meitenēm. Alīna, ko tev novēlēt šajā finiša spurtā pirms Parīzes? Es teiktu, lai nesāp un lai galva ir pareizajā vietā, jā. Lai var izdarīt to, ko es sev esmu nosolījusies un to, ko es esmu pelnījusi, jo smagi strādāju šajā sezonā. Un sezona būs savādāka, bet varbūt tas ir labi. Lai viss izdodas. Paldies, Lies. Paldies. Paldies tev. Tiekamies Parīzē, jā? Tiekamies Parīzē.